Re, viss ēters ir te! Aizdomīgi viegla peļņa bieži vien nozīmē noziedzīgas schēmas un kriminālu atbildību. Tāpēc iedzīvotājus un īpaši jauniešus mudina labāk izprast naudas likumus un līkumus. Šādu kampaņu jau ne pirmo gadu īsteno finanšu izlūkošanas dienests. Šodien tā rīkotais augsta līmeņa forums par ceļu uz drošām finansēm Latvijā iezīmēs paveikto naudas atmazgāšanas novēršanas jomā. Un šobrīd mēs par to plašāk izvaicāsim dienesta vadītāju Ilzi Znotiņu. Labrīt. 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 Ja nu jāteic, ka laiks, kad viens no galvenajiem draudiem Latvijai bija iespēja nokļūt tā dēvētajā pelēkajā sarakstā, šie tiešām ļoti tālo aiz muguras divus gadus atpakaļ par šo ārkārtīgi runājām pandēmiju un nozara apstāšanās sekoja pēc tam, tad enerģētiskā krīze ar cenu kāpumu un šobrīd kara darbība Ukrainā un vēl lielāka neparedzamība gribētos teikt. Nu, cik no šodienas perspektīvas mūs pasargājas tas, ka nenokļuvām pie pelēkā saraksta valstīm tajā brīdī? Jā, nu, protams, jāsaka, ka šajā brīdī ir ārkārtīgi grūti runāt par to, kas ir finanšu sektora krīze vai naudas atmazgāšanas jautājumi, kad ir valsts, kurās, vai valsts, kurā iet bojā cilvēki un ir patiešām daudz dramatiskāk notikumi nekā par tiem, kuriem mēs runājam divus gadus atpakaļ. Vienlaicīgi jāsaka, ka es tik tiešām uzskatu, ka tā kā esmu to teikusi jau pirms 4 gadiem, pirms 3, 2 un katru brīdi atkārtojas, tas, ko mēs darījām saistībā ar šo naudas atmazgāšanas krīzi un to, kādā veidā mūsu finanšu sektors bija tiešām nekontrolēti uzvedies vairāk gadu garumā, ir ciešā saistībā ar to, cik valsts ir droša šobrīd. Līdz ar to es teiktu, ka jā, patiešām tas, ka mēs nenokļuvām pelēkajā sarakstā, tas bija tikai tāds procesuāls jautājums, bet viss, ko mēs izdarījām, lai tur nenokļūtu, tie iemesli, tie stiprina mūsu valsts drošību un patiesībā arī palielina iespēju, ka mēs šobrīd varam palīdzēt arī tiem cilvēkiem, kas nonākuši krīzē ar Ukrainā. Vai tagad jūsu darbības lauciņā arī kādas jaunas dimensijas varētu parādīties saistībā tieši ar Krievijai noteiktajām ļoti plašajām sankcijām? Jo, nu, skaidrs ierobežojumi ir milzīgi, gan jau, ka tiks meklēt arī veidu, kā to sapiet. Jā, un tas ir tas jautājums, kur finanšu izlūkošanas dienestam ir tieši loma, jo kopumā ņemot mēs varētu no vienas puses sēdēt un gaidīt, kamēr mums ziņo par to, ka notiek šāda sankcija apiešana. No otras puses finanšu izlūkošanas dienests nekad nav tā uzvedies, un mēs vienmēr esam bijuši ļoti proaktīvi. Mūsu tātad uzdevums ir šobrīd uzturēt šo saucamo sankciju meklētāju, ja tā līdzībās var runāt kaut ko līdzīgā Google vai Facebook, kur jūs varat atrast, vai ir vispār tāds sankcionēta persona vai nē, un vai jūs gadījumā nevarat noslēgt ar viņiem līgumu. Nejaušības dēļ. Otra lieta, kas vairs nav absolūti tehniska un triviāla, ir tā, kādā veidā sniegt atbalstu visām tām iestādēm, kurām šobrīd ir jānodarbojas ar to, lai šos te sankcionēto personu īpašumus iesaldētu. Ko nozīmē iesaldēt? Tas nozīmē apturēt jebkādu iespēju viņiem šos īpašumus nodot kādam tālāk. Un šeit, kā jau es teicu, finanšu izlūkošanas dienas nesēž un negaida, mēs esam informējuši visas iestādes, kurām ir kaut kāda saistība, vai tā ir zemesgrāmata, uzņēmuma reģistrs, arī ar bankām daudz strādājam. Lai varētu viņiem palīdzēt saprast, kas tad varētu būt tie labākie ceļi, kā nonākt līdz tādam apiešanas novēršanas jautājumiem. Mums ir ļoti daudz darba šobrīd. Mēs tik tiešām ārkārtīgi cenšamies paralēli tam lielajam apjomam darbu, ko mēs darām vēl joprojām ar likvidējumām kredītiestādēm, daudz strādāt ar to, lai tiešām to milzīgo apjomu aptvertu un nepalaistu garām nevienu sankcionētas personas darbību. Vai runa ir arī par kādu banku kontu iesaldēšanu? Banku konta iesaldēšana notiek tādā procesā, ka banka pati identificē, ka kādas personas, teiksim, konti atrodas šajā bankā, un tad ziņo Finanšu kapitāla tirgus komisijai, kura tad attiecīgi arī šos te kontus neļauj tālāk lietot. Finanšu izlūkošanas dienests vairāk šobrīd sniedz atbalstu tieši valsts pārvaldes iestādēm, kurām parasti nav bijusi tāda liela saskara ar sankcijām, nu kā jau pieminēt arī, teiksim, gan dažādi nekustamo īpašumu, teiksim, apsaimniekošanu un lietošanu un citi jautājumi. Jā, bet nu tomēr vēl paturpinot par banku darbību, vai atkal ir sagaidām varbūt nu tādas, tā teikt, stingrāka skruju piegriešana, jo mums ienāk cilvēki no Ukrainas arī. Viņi meklēs iespējas atvērt kontus noteikti, pārskaitīt naudu un tam līdzīgi. Ne, es domāju, ka mēs nekādā gadījumā nerunājam par stingrāku skruju piegriešanu, jo Latvija, es tik tiešām no sirds uzskatu, ka mēs esam izdarījuši tik daudz, ka ļoti daudzas valsts varētu no mums mācīties. Mēs esam piemērs citiem. Mēs varam tikai vien sniegt tādu piemēru un skaidrojumu citām valstīm, kādā veidā rīkoties tad, ja piemēram ir mazāk skaidri, teiksim, klienti vai klienti no Ukrainas, kā es pieminēju, Ukrainas iedzīvotāju gadījumā pilnīgi noteikti gan banku sektors, gan visi pārējie ir tik ļoti atbalstoši, kā mēs, nu, droši vien nevarētu sagaidīt nekādā citā gadījumā. Tad tas otrs grāvs, par ko esam runājuši.
sarunājos gan ar jums, ar citām institūciju vadītājiem, ņemot vērā tieši šo uzņēmēju un vēlmu atvērt kontus, vai iedzīvotāji pamazām tā tālāk izsakoties sāk aizaugt? Es nekad neesmu piekritis, ka mēs esam otrā grāvī, un man liekas, šī situācija, kas ir Ukrainā, labi pierāda to, ka mēs tik tiešām tas visu, ko darījām, tas nevar nekādā gadījumā tikt runāts par kādu otro grāvi. Mēs šobrīd runājam par situāciju, un tieši tāpēc arī mūsu šis fórums un citas akcijas naudas likumi, jeb līkumi, aktivitātes, kas liecina, ka viena lieta ir kapitālais remonts, kur mēs skaidri saprotam, ka ir varbūt tā tēlaini izsakoties ar lielu āmuru jāizgāž sienas. Šobrīd pienācis brīdis, kad ar juvelieru precizitāti ir jāaizpilda visi tie jautājumi, lai visas mehānismas darbotos ilgtspējīgi un gal galā viens zobrats papildinātu otru. Šķiet, ka virtuālās zādzības krāpniecības pēdējā laikā īpaši izvirzījušās ir priekšplānā. Kā šobrīd ir? Kas ir tie būtiskākie riski finanšu plūsmu caurskatāmībā mūsu valstī? Droši vien, ka, protams, lielu uzmanību mēs vēlamies pievērst tam, lai iedzīvotāji saprot, cik ļoti viņi ir apdraudēti, tad, ja viņi neapstājas un nepadomā, neizmantos savu šo kritisko domāšanu, ja, piemēram, paceļot telefonu, atskan kāds vilinošs piedāvājums investēt vai aicinājums viegli nopelnīt 100-200 eiro, izmantojot šīs personas kontu, caur kuru varētu pārskaitīt kādas naudas līdzekļus. Jā, virtuālās krāpšanas ir ļoti palielinājušās. Pagājušajā gadā no Latvijas pilsoņiem ir izkrāt 11 miljoni. Un tas ir tikai tās summas, par kurām ir ziņots, jo, diemžēl, man jāsaka tā, ka es tik tiešām ļoti līdzi jūtu krāpšanas upuriem. Pārsvarā gadījumā krāpšana upuri jūtas vainīgi par to, kas ir noticis. Viņi pat neziņo, viņiem ir kauns atklāt to, kas ir noticis ar viņiem, ko nevajadzētu kaunēties darīt, bet ļoti vajadzētu padomāt kritiski, kā novērst to, ka pret mani šādu te sociālo inženieri izmanto. Vai no šiem 11 miljoniem izdodas arī atgūt? Tā ir lielākā problēma. Diemžēl mūsu pieredze rāda, mūsu pētījumi rāda, ka gandrīz uzreiz, kā no nauda no konta, šīs cietušās personas konta iziet ārā, tātad tiek pārskaitīt uz kādu šo naudas mūļu kontu, viņi arī momentāli pamata valsti. Vai nu tiek izņemts skaidrā naudā. Līdz ar to tas nozīmē, ka faktiski tiesības sargājušām iestādēm ir ārkārtīgi grūti palīdzēt personai atgūt šos naudas līdzekļus. Vēl pavisam īsi, vai finanšu izlūkošanas dienestam ir resursi un spējas arī kādā veidā monitorēt kriptovalūtu? Plūsmas. Jā, mēs esam laikam tas dienas, kurš ļoti daudz ir strādājis ar kriptovalūtām jau vairāk gadu garumā. Mēs katru gadu veicam risku novērtējumu. Šobrīd mēs esam vēršies pie valdības, lai ļautu mums iepirkt dažādu veidu informācijas tehnoloģiju rīkus, kas ļautu labāk izsakot, bet jā, es domāju, ka mums ir tādas iespējas. Mēs tikko esam arī atklājuši ļoti nopietnu lietu, kas nosūtot informāciju tiesības sargājušām iestādēm par jauna veida fenomenu, faktiski tādu vēl līdz Latvijā nepieredzēt un pasaulē arī pat varbūt nepārāk populāru, kurā tiek izmantot virtuālā vide. Kas tas par fenomenu varat atklāt? Pabrīdināt cilvēkus? Jā, ja varbūt ir cilvēki dzirdējuši, jo īpaši, kam ir kāda saistība ar mākslu bijusi vai ar IT jomu, tas ir tāds, saucamies, NFT, jeb specifisks veids, kā izpaust māksliniecisks vēlmes. Patiesībā tā ir tāda kriptēta glezna vai kāds cits mākslas objekts. Diemžēl ir jāsaka, ka tur ir ļoti daudz nenoregulētu jautājumu, pasaulē nenoregulētu jautājumu, un to, diemžēl, noziedznieki mēdz izmantot. Ja neteica, ka šajās dienās dienests pievēršas, teiksim, informēšanai par finanšu noziegumiem riskiem tieši jauniešiem, kā jūs teikt, tā pavisam īsi, ja var skolās par to šobrīd daudz runā, maz, pietiekami? Mēs domājam, ka nav pietiekami. Tas arī ir iemesls, kāpēc šī gada, jau 4. pēc kārtas gada akcija, tātad jeb lielais šī konferences fórums ir pievērsies tieši jauniešiem. Mēs redzam, ka no sabiedriskās aptaujas apmēram 66% iedzīvotāji ļoti labi saprot, kur ir problēmas, cik naudas atmazgāšana, korupcija, ēna ekonomika ietekmē mūsu visu labklājību un valsts drošību. Savukārt jauniešu vidē līdz 24 gadiem šis procents tikai 41%, kas nozīmē, ka jaunieši kopumā neaptver to, cik liela riska ar viņiem ir jāskarās. Un labi iespēja šodien noteikti arī izglītoties, vērojot šo fórumu tiešsaistē Finanšu izlūkošanas dienesta mājaslapā, arī Facebook lapā un arī sabiedrisko mediju portālā LSM. Tieši tā, lūdzu vēl.